Re, viss ēters ir te! Arvien vairāk bēgļu, kas Latvijā ieradās no Ukrainas un šeit pavadīja vairākus mēnešus, atgriežas atpakaļ dzimtenē, bet citi atgriežas Latvijā. Precīzu datu par bēgļu kustību no Latvijas uz Ukrainu un atpakaļ atbildīgu amatpersonu rīcībā nav. Par bēgļu skaita nelielu samazināšanos var spriest pēc plūsmas bēgļu atbalsts centrā Rīgā un arī izmaksātās palīdzības apmēra. Stāsta Vita Anstrete. Ukrainiete Irina Balkovenko kopā ar dēlu Artjomu tobrīd 9 mēnešus veco mazulīti Arinu un savu mammu Latvijā ieradās šī gada 6. Martā. Tātad 1,5 nedēļu pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Latvijā ģimene nodzīvoja nepilnus 7 mēnešus. Šeit mazā Arina nosvinēja savu pirmo dzimšanas dienu un 30. Septembrī visi kopā aizbrauca no Jūrmalas līdz Odesu sasniedz oktobra sākumā. Es jums tūliņ parādīšu, ar ko es tagad nodarbojos. Vāru bērniem boršču. Re, skatieties. Mums ārā pie mājas ir ugunskurs, lai varu uzvārīt boršču. Nav elektrības, nav gaismas, nekur citur siltu ēdienu pagatavot nevaru. Mājā vēl ir kamīns, bet tur gatavot nav īpaši labi. Tur varam tikai paši sasildīties. Irina atgriezās tāpēc, ka ilgojās pēc vīra, un vēl bija bažas par dārdzību ziemā Latvijā. Mēs šeit Ukrainā labi dzīvojam. Es neslēpšu, mums ir pašiem sava privāta māja. Es nesapratu, kāda būs apkuras sezona Latvijā, kādas būs cenas. Es saprotu, ka kaut kur naudu tam vajadzēs ņemt, lai apmaksātu komunālos rēķinus. Bet te, pat ja gāzes mums nebūs, ir lielais ģenerators, un mēs varam kaut vai uz pāris stundām apsildīt māju. Viņu darbina ar benzīnu. Es aizbraucu 5. novembrī, lai paskatītos, kā tur ir, vai varam atgriezties Ukrainā. Šeit atstāju bērnu kopā ar savu mammu un aizbraucu. Katerina Golovačova uz Odesu aizbrauca pavisam nesen. Sākumā pati ar domu, ka mēneša laikā atpakaļ pārcelsies arī viņas 6 gadus vecais dēls un sievietes mamma. Cerēja, ka dēls varēs iet skolā un satiks savu tēti. Taču situācija pasliktinājās un sieviete otrdien atgriezās atpakaļ Rīgā. Sutki už gorod sidīt bez svieta. Jau vairākas diennaktis pilsētā nav gaismas, elektrība ir atslēgta pilnībā. Sapratu, ka plāni atgriezties pavisam tuvākajā laikā nerealizēsies. Visdrīzāk kā minimums visu ziemu mums būs jāpaliek šeit, tāpēc ka tur būs ziema bez ūdens, bez siltuma un bez gaismas. Katerina tāpat stāsta, daudzi viņas paziņas atgriezās Odesā, bet tagad vēlētos braukt atpakaļ. Man ir draudzene, kur atgriezās, un tagad viņa sēž daudz stāv mājas 24. Stāvā ar 2 maziem bērniem, un viņa fiziski nevar tikt lejā ar abiem bērniem un visām mantām, lai aizbrauktu. Lifts nestrādā, viņa ir viena pati ar 2 bērniem, ir grūti nonest visas tās mantas bērnus. Latvijai nav datu par to, cik daudzi kara bēgļi, kas apmetušies Latvijā, vēlāk aizbrauc atpakaļ uz Ukrainu, un cik daudzi Latvijā atgriežas atkārtoti. Šādas migrācijas tendences gan novēro tie cilvēki, kas ar bēgļiem strādā ikdienā. Rīgā, kur Ukrainas bēgļi ir visvairāk, un īpaši viņiem izveidots atbalsta centrs, vēl rudenī pēc palīdzības vērsās ap 1000 cilvēku dienā. Tad šobrīd ir apmēram no 750 līdz 800 dienā. Ar atgriešanos ir dažādi, ir cilvēki, kas atgriežas, protams, ir cilvēki, kas atgriežas vēlreiz atpakaļ. Grafikā gan redzams, ka cilvēku skaits, kas kā bēgļi no Ukrainas saņēmuši kādu no pabalstiem Rīgā, kopš vasaras sarucis par 215. Arī citi valsts izmaksātie pabalsti piešķirti nedaudz šaurākam personu lokam, liecina Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras sagatavotie dati. Cilvēki nav domājuši uz ilgu laiku aizbraukt no dzimtenes, un tā dzimtene tomēr vilina atpakaļ. Bieži vien vēlreiz atgriešanās iemesli ir tādi, kad aizbraucot uz dzimteni, viņi redz, ka viņiem nav īsti vairs mājas, kur palikt, kad viss ir nobumbots, apkurs nav, elektrības nav, un ka ziem pārdzīvot būs reāli grūti. Un tad cilvēki brauc arī atpakaļ. Cilvēki vienkārši meklēs, kur pārlaist ziemu. Te gan jāpiebilst, ka arī par ziemu un nākamo gadu Latvijā valda liela neskaidrība.
Pašlaik valsts atbalsts bēgļu izmitināšanai un ēdināšanai piešķirts līdz šī gada beigām. Skaidrības par nākamo gadu nav. Arī tas var būt iemesls par labu aizbraukšanai. Mūsuprāt, mums ir jāizdara viss iespējamais, lai palīdzētu cilvēkiem pārziemot šeit, nevis atgriezties nedrošā situācijā. Mēs redzam, ka mēs šos jautājumus saņemam ar vien vairāk un vairāk. Nu jau līdz 1. janvārim ir palicis tikai 1,5 mēnesis. Tikmēr atpakaļ Ukrainā arī Irīna no Odesas, kas mājās atgriezās pirms 1,5 mēneša, neizslēdz, ka var nākties braukt atpakaļ uz Latviju. Pagaidām gan to vēl neplāno. Mēs gribējām atbraukt šurp paskatīties, kā šeit ir. Ja situācija paliks kritiska, protams, kā atgriezīsimies atpakaļ, jo vīzas mums ir derīgas vēl līdz martam. Turklāt Jūrmalā iegūti daudzi draugi, gan pašai, gan dēlam. Vita Onstrata, Raimonds Rumba un Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.